Connexus Baltic Grid ir vienīgais dabasgāzes uzglabāšanas un pārvades sistēmas operators Latvijā, kas pārvalda vienīgo dabasgāzes krātuvi Baltijas valstīs Inčukalna pazemes gāzes krātuvi. Lai nodrošinātu dabasgāzes iesūknēšanu un uzglabāšanu 700 metru dziļumā, 2023. Gadā tika pabeigta 5 gāzes pārsūknēšanas agregātu modernizācija, kuras ietvaros veikti tehnoloģiskie uzlabojumi, turpmākajā šo agregātu darbībā sniedz CO2 emisiju samazinājumu līdz 8%, krātuves tiešo metāna emisiju samazinājums par 15%, samazināts NOx emisiju koncentrācijas par vismaz 70% un šo emisiju daudzums samazinājums uzlabo gaisa kvalitāti. Dabasgāzes patēriņa samazinājums agregātiem līdz pat 9% ietaupa dabas resursu un uzlabo energoefektivitāti. Akciju sabiedrība Connexus Baltic Grid pārvalda vienu no modernākajām gāzes krātuvēm Eiropā un ir nozīmīgs posms enerģētiskās stabilitātes nodrošināšanai reģionu. Pateicoties Inčukalna pazemes gāzes krātuvē realizētajiem modernizācijas pasākumiem un ieviestajiem zaļākiem ražošanas paņēmieniem, uzņēmumam ir izdevies ievērojami samazināt patērēto energoresursu apjomu, tādējādi mazinot radīto trokšņa līmeni un samazinot emisiju apjomu gaisā. Uzņēmums veic arī dažādus pasākumus, lai veicinātu pārēju uz aprites ekonomiku, samazinātu radīto atkritumu apjomu un veidotu darbinieku vidas apziņu. Uzņēmums vienlaicīgi veic aktīvu komunikāciju ar valsts vidas dienestu, lai nodrošinātu vidas aizsardzības prasību izpildi. Inčukalna pazemes gāzes krātuve ir ieinteresēta saviem klientiem sniegt ne tikai drošus un stabilus pakalpojumus, bet darīt to ar pēc iespējas mazāku ietekmi uz vidi, tādējādi samazinot energoresursu patēriņu un neaizmirstot par izaicinošiem klimata neutralitātes mērķiem.